Te būs mazi pārsteigumi un lieli prieki, piņķerīgi uzdevumi un jautri konkursi. Jauni sirds draugi un pa vidu visam, acis priecējoša multene par mūžu senajiem draugiem Skretu un Sidu un viņu nebēdnīgajiem piedzīvojumiem gan priekos, gan sniegos. Ledus laikmets lielā sadursme. Kas tas ir? Tas ir bērnu rīts. Draudziņ, ja gribi to visu piedzīvot, ņem mammu vai tēti aiz rokas un nāciet uz bērnu rītu. Kinoteātrī Kino Citadele. 9. vai 10. jūlijā no 10. rītā līdz 2. dienā. Bērnu rītus atbalsta gardā želē konfektes Red Band. Par visu vairāk uzzini Fórum Cinemas LV.